2020. Gadā mums būs 3 pilnas pirmās klases. Tā šodien par tālāko nākotni ar lepnumu saka tērvetnieki. Tērvetes novadā pagājušā gadā piedzimuši 33 mazuļi. Šogad jaundzimušie pirmoreiz tika suminēti īpašā pasākumā mazais tērvetnieks un par piederību savam novadam saņēma piemiņzīmes sprīdītes, kas allaž atgādinās, ka labāk par visiem pasaules labumiem ir ģimene un mājas. Turpin TV Spektrs. Tērvetes novads, kurā dzīvo nedaudz mazāk par 4000 iedzīvotāju, ir viens no mazākajiem Zemgalē. Un tomēr aizvadīto gadu tērvetnieks sauc par bagātu. 2013. Gadā novadā piedzimuši 33 mazuļi, kas salīdzinājumā ar 2012. Ir par 8 vairāk. Ir arī 3. bērniņi, ir arī 5. bērniņi. Bet šobrīd liekas, ka vairāk tā kā jaunajās ģimenītēs ir ļoti daudz pirmie bērniņi. Vairāk vai mazāk tā ir pilna ģimene, bet šobrīd tāda tendence ir, kad šīs pāri nav reģistrējuši tā kā tās savas attiecības. Šogad jaundzimušie pirmoreiz saņem īpašu dāvanu piemiņas zīmes sprīdīti, kas allaž atgādinās, ka sprīdītim laimes zeme ir tērvete un svarīgāks par visas pasaules labumiem ir mājas un ģimene. Tā brīvība, kas ir laukos un ko var laikam arī tās sajūtas latviskās un tas arī laikam dod to spēku un vēlmi dot tiem ķipariem iespēju šajā zemē. Jā, es esmu laukos, dzimis laukos audzis. Pilsēta mani kaut kā īpaši nekad nav piesaistījusi. Visu laiku pa laukiem esam bijuši, un tā arī. Un tad jūs ceriet, ka arī lielais puisis, ka mazais sprīdītis atgriezīsies mājās? Protams. Nekur nav tik labi kā mājās. Pasniedzot piemiņas zīmi, jaunajiem vecākiem tiek cieši piekodināts, kad bērni izaugs un lūkosies pāri tērvetes siliem, to vienmēr dot līdz. Sandra Leitāne, Andris Spāns, TV Spektrs.